Es jau kādu laiku protu novērtēt dzīvi. Tā nesen kādā publiskā sarunā ir teicis žurnālists Ojārs Rubenis. Ir aizgājis diezgan daudz līdzcilvēku, krietni jaunāku par mani. Skatos uz kapakmeņiem, rēķinu un priecājos par katru laika posmu, ko esmu pārdzīvojis. No rītiem pamostos un esmu laimīgs, ka varu pats pakustēt. Katru vakaru, gultējot, pasakos liktenim, ka varēju nodzīvot šo dienu. Vēl mēģinu sev atbildēt uz jautājumu, kā esmu to nodzīvojis. Cik daudz laba esmu izdarījis, cik slikta, cik cilvēku aizvainojis, cik patiesības esmu varējis pateikt, cik noklusējis, kur biju konformists, kur ne, man tas ir riktīgi svarīgi. Par labo un slikto patiesībām un noklusēto par bērnības miltenē raidījumu labvakar pieredzēto teātra direktora amatā un par pasauli šodienu sarunu esmu aicinājis žurnālistu Ojāru Rubeni. Ojārs, sveiks! Sveiks, Ar. Un liels paldies, kā atsaucies raidījumā laikmeta kruspunktā. Ojār, mēs abi šobrīd esam iekļuvuši tādā nelielā avantūrā. Pateicoties manam brālim Valteram Krauzēm, mēs šobrīd apceļojam Latviju un dienā, kad skan šis raidījums, mēs vakarā būsim Bauskā, tiksimies ar Bauskas ļaudīm. Mums ir aizvadīt jau virkni koncertu, protams, tajos ir joki, ir arī dziesmas, bet ir arī nopietnas lietas. Un, protams, mēs nevaram nepieminēt arī to, kas notiek šobrīd trakajā pasaulē, un es piefiksēju, ka runājot par šodienu un par ziņām, tu ļaudīm no skatuves saka, mēs dzīvojam šobrīd briesmīgā un trakā laikā. Un pēc vieno koncertiem mēs, Ojār, pie tevs piegāju un teica, varbūt tos vārdus briesmīgs un traks varbūt nevajag teikt. Un tu teici, nē, es tieši tā jūtos un es tieši tā teikšu. Ojār, kā tu šobrīd jūties? Es tieši tā jūtos, kā tu saki, un es tieši tā arī teikšu. Es domāju, ka mēs dzīvojam ļoti trakā laikā, bet traks varbūt nav tas īstais vārds. Es domāju, ka patiesi mēs dzīvojam ļoti briesmīgā laikā, jo nu, es esmu dzimis pagājušā gadsimta vidū, lai cik tas nebūtu jocīgi neskanēt. Bet jocīgi skaņoties dzimis 1. aprīlī. Un vēl 1. aprīlī vēl piedevām, jā, tā kā tāds joku bērns, bet es nekad neiedomājos, ka nāksies mums piedzīvot karu. Un es jūtos, lai cik mierīgi mēs šobrīd nebūtu Latvijā, es jūtos tādā priekškara situācijā. Un es tur neko nevaru izdarīt sev, jo es atceros visus tos stāstus 50. Gadu beigās, kuras man nācās noklausīties, un visas tās problēmas, kurām iziet cauri, mani vecāki un vecvecāki izgājuši, un man ļoti daudz, kas asociējās ar to, un tad, kad es, piemēram, vakar satieku vienu producenti no Krievijas, kura aizbēga arī uz Vāciju, kur strādāja kopā ar Kirilu Serebriņiko, viņi tagad visi ir Vācijā, un ka viņi man stāsta par to, ka viņai ir informācija, ka Krievijā kaut kur tālumā tiek būvētas nometnes. Wow, tad es nevaru par to nedomāt vienkārši. Un es domāju, ka mēs dzīvojam briesmīgā laikā, un tas briesmīgais laiks ir vēl dubultā tāpēc, ka 30. Gadu beigās likās, ka tas nav iespējams. Viss dzīvoja pilnesinīgu dzīvi, Latvija tā kā plauka, un neskatoties uz diktatūrām, visām lietām, kas tur bija, tomēr viņa atdzīvojās, mēs bijām Eiropā iekšienē, mēs gājām uz priekšu, es nevaru teikt mēs vai ne ar tie vārni, bet nu tā laika cilvēki, un kas centās, un kas paskatos vecos video materiāls, tāpat bija problēmas, ļoti daudz bija problēmas, bija nabadzīgi cilvēki, un visādi gāja, bet kaut kā bija tā cerība uz priekšu, un tad bladāts, vai ne, ienāca Krievi, nu sāk Hitlers, ienāca Krievi, sākās otrais pasaules karš, to visu pārdzīvoja, un tagad pēc tiem gadiem mums liekas, ka mums tas nevar notikt. Un tā man ir tā briesmīgā sajūta. Mums visu laiku ir tā sajūta, ka nu taču nav iespējams. Mums ir NATO, mums ir piektais pants, mēs esam drošībā, viņi mūs aizsargās, paldies vai ne vairai Vīķai un Kristovskim un visi tie, kas tur strādāja pie tā, lai mēs būtu Eiropas Savienībā, lai mēs būtu NATO. Bet man nav uzticība tam visam. Man nav. Jā, bet tā ir man tā sajūta. Es uz to visu varbūt trauksmi skatos nedaudz sabalansētāk, arī gatavojoties mūsu šīs dienas sarunai un pārskatot ļoti daudz arhīvus no atmodas gadiem.
Tu biji Panorāmas studijā tieši ēterā, kad notika uzbrukums omoniešu iekšlietu ministrijai. Tu esi intervējis omoniešu, tu intervējis esi čekis, tu esi intervējis prokuroru Dzenīti un ko tik vēl ne. Un tas bija arī laiks, kad Krieva armija Zābaka vēl staigāja pa Latviju. Un toreiz tiešām, kā tā laika aculiecnieki saka, tur, nu, tas viss varēja pagriezties arī krietni savādāk. Es šobrīd jūtos daudz drošāk nekā šķiet tu jūties 91. Gadā Panorāmas studijā vai puča dienā. Tu zini, ir tāda jocīgā sajūta, ka tanī brīdī, kad tu esi iekšā tajā skrējienā, tev patiesībā nav, man nebija nekāda baiļu sajūta. Man nebija nekāda nedrošības sajūta, man drīzāk bija cerības sajūta. Visu to, ko tu noskaitīji, to, ko mēs darījām, ja, tas gala rezultātā vainagojās, piemēram, tur ar skrundas lokatoru, kur man to pasākumu nācās vadīt. Bet tas bija tas skrējiens par to, ka tu eji uz priekšu un tu esi iekšā, tu dari, tu apzinies. Un labvakars jau arī viņš jau sākās no tādām epizodēm nebija jau doma par to, ka tagad mēs cīnīsimies riktīgi par neatkarību, mēs viņu sasniegsim. Tas viss, tas akmens vēlās, kamēr viņš ievēlās lielā jūrā un to jūru sabangoja. Šodien, un tur ir varbūt, ka tā tava sajūta, jo tu esi krietni jaunāks, un tu to laiku piedzīvo arī savādāk pie televizora ekrāna pārsvarā, vai ne? Tagad man ir tā sajūta citā viena apsvēruma dēļ, ka mēs neesam par tiem gadiem mācījušies. Un tā man ir tā briesmīgā sajūta. Ja es paskatos kīno, vai vienu vakaru kaut kāda bija filma, vai es neatceros, vai ziņās, kur rādīja, kā Somija pēc otrā pasaules kara, nu, tu zini, vai nekas Somijas viss tas liktenis kāds bija, un ko viņi izdarīja, un kādā veidā viņi izcīnīja to savu neatkarību un nostabilizējās, kā viņi ir izbīvējuši savus bunkurus, kur apakšā ir sporta zāles, kuri nav vienkārši izbūvēti bunkuri, bet viņi ir drošībai cilvēkiem, kur notiek lietas, kur sporto, kur jaunieši iet, kur ir tusiņu klubi un tā tālāk un tā tālāk. Un arī militārais arī dienests militāri. Jauniešiem tā absolūt, ir pašsaprotama lieta. Absolūt. Mēs 30 gados esam tā kā peldējuši pa straumei, iekāpuši gaujas augstacī un brīnišķīgi peldējuši līdz jūrēm. Visi jūtušies laimīgi. Malās ir saimniecības, malās ir dzirnavas, vēl kaut kas. Un mēs par to neesam domājuši. Un tagad mēs esam sasīst cilas priekšā, tā ir mana tāda sajūta. Un es, tas ir tikai mans viedoklis. Un tas man dara ļoti nemierīgu. Tāpēc, ka ja mēs pajautātu par to, un mēs, man liekas, vienu dienu ar tevi pat runājām, braucot autobusā, kopā, ka par 72 stundu šo somu. Jā, tas bija tieši, es tev vēlējos vēl jāprasīt, jo bija ļoti interesanti redzēt reakcijas. Mēs šķiet no tavas dzimtās Smiltenes braucām atceļā uz Rīgu, un kaut kā saruna sākās. Ja nu tā stunda X pienākt, ko kurš darīt, kopā ar mums bija arī mūziķi, un kāds spriež, vai vispār būtu, kur kaut kur, kā teikt, braukt prom vai nebraukt prom. Tu ļoti skaidri pateici, es nekur nebraukšu, man nekur nav kur braukt, es cīrīšos līdz pēdējiem. To es atceros, autobusā bija tavu vārdi. Jā. Kaut gan, zini, tie vārdi jau arī tādi, ka tev pienāk tas tā X stunda, vai ne, un tad tu saproti, ko un kas, un tad es zinu, ka mani bērni, kur šobrīd nav Latvijā, ka viņi tur klieks un breiks un tā tālāk, bet nu pagaidām man tāda nostāja, man ir tas vecums, ka man nav vairāk ko zaudēt, un es patiesībā arī neuztraucos par sevi, jo tu nolasīji tur tos kapakmeņus, kuras staigā daudz man draugi ir zem zemes, un viņi ir jaunāki par mani, un es par to bieži piedomāju. Es drīzāk uztraucos par visiem, un ne tikai par saviem bērniem un mazbērniem, es uztraucos par visiem Latvijas bērniem un mazbērniem, un tas man uztrauc daudz vairāk, jo manā vecumā es jau to dzīvi kaut kā esmu pieredzējis un labāk vai sliktāk nodzīvojis, bet par viņiem es uztraucos, un tāpēc man ir tā sajūta, un tā sajūta man rodās dienu dienā tad, kad es klausos dažādas liekulības par to, kā politiski mēģina izlavierēt starp to, kur, kas, kā, ko mēs celsim, ko mēs necelsim, neizlīdzsvarojot galveno, kā pasargāt cilvēku. Tā skaitā, nevienam līdz galam neizskaidrojot, vai mums ir kaut vai sabiedriskajās raidorganizācijās, es neesmu redzējis kaut vai viens cikls par to, ko mēs darītu.
kā mēs ietu, kurš rajons uz kurienu brauktu, ko darītu, kam būtu jābūt līdz, kur būs dzeramais ūdens, kur būs tas. Un man ir šī nemiera sajūta. Bet par šo nemieru es pilnīgi dzirdu. Šobrīd ir daļa klausītāja, skatītāja, kuri šobrīd šo klausās un pie sevis domā, bet vai tas Rubens tomēr bišķi nepārspīlē? Nu, es pārspīlēju, bet es uzskatu, ka... Es uzskatu, nu zini, tas ir tā kā mīlestībā, ja tu esi šausmīgi iemīlējies, tad kāpēc nedāvināt daudz ziedus, kāpēc iet ar vienu nabaga tikai rozīti, ja? Nu dāvini, kamēr tu vari daudz ziedus, un ja tu nevari, tad tu nes to vienu rozīti. Jā, es varbūt arī pārspīlēju. Jo arī pirms nedēļas mūsu bruņoties spēki, miera notsabiedrība teica, mēs šobrīd dzīvojam drošībā, mums ir NATO, un arī Krievija šobrīd ir ļoti vāja pie mūsu robežām. Es visam tam, es neapšaubu neko. Es neapšaubu pilnīgi neko, ko saka, bet es domāju, ka nevajag tracināt pasauli un nevajag tracināt Latvijas iedzīvotājus ar nereālām lietām, protams. Nevajag teikt, ka tūlīt būs karš un rīt nāks iekšā. Bet ir otra lieta, kas man liekas ļoti svarīgi, ir būt gataviem. Nu, tu taču arī nevari strādāt, ja tu neesi sagatavojies šai intervijai. Tu vienkārši nevari to darīt. Tu nevari iet vakarā ziņās un lasīt ziņas, ja te nav priekšā, par ko tu lasīsi tās ziņas. Un vēl vairāk, es zinu, ir virka mani kolēģi, arī sabiedriskajos medijos, kuri šobrīd ir iziet vai ir izgājuši arī īpaši apmācības, kā rīkoties stundā X, kur būt, no kurienes ziņot. Jo Arni, man ir viens piemērs, un es esmu, protams, tagad sabiedriskajā radio, un to es ceru, ka neuztvers tā slikti, bet tas bija tas brīdis, kad pēkšņi pārtrauc raidīt radio. Un tad es atceros Aidis Tomsons, kuris ļoti cienu un man ļoti patīk viņa raidījumu, un es vispār esmu Latvijas radio pirmās programmas fans, jo es ļoti daudz. Un arī brīvā mikrofona fans, un es ļoti daudz klausos. Nu, mašīnā man ir patiesībā tikai tas, jo man tas visvairāk interesē. Un viņš ir pilnīgs. Un tanī brīdī arī Aidis savā studijā sāk analizēt, es neatceros pat ar ko par to, nu kā tad tas varēja notikt, un mēs neesam gatavi. Draugi mīļie, es biju tādā šokā tanī brīdī. Tāpēc, ka 90. Gadā, kad bija barikādes, 91. Kad bija pučs, tas bija immediately, kā saka, tas bija sekundes desmit daļā, ka skaidri zināja, uz kurien jāpārslēdzās, ka ir papildus stacija, ka tur momentāli var pieslēgties. Tagad, šinī digitālajā laikmetā, kad no mājām var pieslēgties, tas ir šitā. Nē, pirmkārt sēdēt stundu un nevienam neko neteikt, un jau tiešām tāda baiļa sajūta rodās cilvēkos, un es atceros, man sievu saka, tu zini, radio neraida, pēkšņi radio neraida, jo viņiem mājās arī iet radio visu laiku. Bet, Lukajār, tas ir svarīgs arī aspekts, kas parāda, cik svarīgs ir sabiedriskais radio, sabiedriskie mediji, no šī gadījuma es ticu un zinu jau, arī radio kolēģi ir izdarījuši secinājumus, bet karš ir aktualizējis un sakāpinājis daudz jautājumus saistībā arī ar medijiem, un man pašam tas viedoklis īsti vēl nav noformulēts par to, vai sabiedriskos medijos ir jābūt krievziņu redakcijām, vai sabiedriskos medijos ir jāskan krievu valodai, krievu žurnālistikai, kāda ir tava attieksme, jo mazs iekavas, es skatoties arhīvus, redzēju, ka piemēram, 91. Gadā tu biji Panorāmas studijā, bet tev blakus bija arī žurnālists Mihails Popkovs, kurš to, ko tu runā latviski, tulko arī krieviski, lai to saprot arī krieva auditorija. Tolaik ziņas bija svarīgos brīžos paralēli latviski un krieviski, lai saprastu visi. Bet, protams, ir pagājuši daudz gadi, vai arvien sabiedriskos medijos ir jāskan krieva valodā? Ļoti sarežģīts jautājums. Es piederu pie tiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka tuvāko maksimums trīs gadu laikā, mums tomēr vajadzētu palikt un pāriet tikai un vienīgi uz latviešu valodu. Mēs paši esam ļoti daudz līdzvainīgi. Tā ir skaitā es pats, tad, kad man kāds uzrunā uz ielas krieviski, es neviļus atbildu krieviski. Man ir ļoti daudz draugi, kuri zina, arī latviešu valodu, un es nesaprotu, kāpēc es automātiski pārēju uz šo krievu valodu, un es tagad par to mācos. To nedarīt un mēģināt ar viņiem darīt. Bet es domāju, ka ir pienācis laiks. Bet es no sevis atzirdu ne šodien, bet divu gadu laikā. Es domāju, ka ne šodien, šobrīd, šajos bīstamajos apstākļos. Es domāju, ka nē. Man liekas, ka
kādu brīdi mums ir jāstrādā abās valodās, kādu brīdi mums ir jādod maksimāli daudz informācijas, un es pat piederu, es zinu, ka mani par to kritizēs, nacionāli ļoti noskaņot, bet tad, kad es nāku uz Radio 4, es tomēr atļaujos runāt krievu valodā, jo es zinu, ja to klausās krievu auditoriju, nu tā ir arī tāda, nu, nu ja mani intervēja, piemēram, tur Amerikā, tad es mēģināju, varbūt man angļu valoda nav tik labi, es mēģināju tomēr atbildēt angliski, nevis caur turku, bet tas ir dažādi, bet es domāju, ka nu divi gadi, jā, un tad mums ir jāpāriet. Ir šiem cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā, skaidri un gaiši jāsaprot, ka viņiem ir jāzina latviešu valoda. Šinī brīdī, kam ir karalaiks, man liekas, ir svarīgi pateikt, ka viņi ir līdzatbildīgi par Latviju, tāpat kā mēs, un no viņiem ir ļoti daudz, kas atkarīgs šobrīd. Un tāpēc, man liekas, pilnīgi skaidri ir jāpasaka, draugi miļa, ja jūs nedarīsiet to turpmāk, jums būs slikti. Ja jūs nedarīsiet to turpmāk, mums visiem būs slikti. Un vai jūs gribat piedzīvot to, kas ir Ukrainā, vai jūs gribat savus bērnus sūtīt karā, jūs to negribat, tad darīsim visu to kopā. Šai pozīcijai, man liekas, ka ir jāizmanto tās iespējas. Un tad ir kaut kādā brīdī jānogriež. Es esmu par latviešu valodu, protams. O jā, ar mūsu raidījumā sestdienās skan arī arhīvu fragmenti, arī tiešūdien būs gan no televīzijas, gan no radio, arī no kino. Un arī no Latvijas Radio Fonotēkas. Un Latvijas Radio Fonotēkā ir saglabāts ieraksts arī no 1995. Gada 4. Maija. Tu jau pats šo notikumu pieminēji, Skrundas lokatora spridzināšana. Un toreiz tiešraidi no Skrundas tu vadi kopā ar Jānu Domburu. Un es tur, kā toreiz tāds mazs Jāņa Domburu audzēknis, vēl skolas gados arī biju klāt un redzēju tos lielos putekļu mākoņus un tādu lielu gabalu redzēju šī lokatora spridzināšana. Lai no šīs dienas arī skan mazs fragments, mēs dzirdēsim tābrīž valsts prezidentu Guntu Ulmani un arī tavu teikto pāris minūtes pirms šis lokators tiek uzspridzināts. Jā, mēs gribam dzīvot drošībā un mierā. Ar visiem tuviem un tāliem kaimiņiem, bet par savu dzīvi mēs lemsim paši. Un lai drīzāk uz šī monstra drupām sāk zaļot zāle un izaugt mešs mūžam spirktajā zaļajā cerību krāsā. Lai šī cerība dod spēku Latvijas grūtajā, bet skaistajā ceļā uz nākamību. Jūs droši vien visi atceraties veco imperatora Pētera pirmā teicienu par logu uz Eiropu. Lūk tur, Skrundas lokatorā šodien vēl ar vien ir šis loks uz Eiropu. Krievu militāristu loks uz pasauli, monstrs, kurš deva iespēju vērot visu no agresijas pozīcijām. Un šodien mēs šo agresijas logu aizveram. Mēs nojaucam vēl vienu sienu, kas atdalīja mūs no Eiropas. Mēs apliecinām savu labo gribu pasaules acīs, skaidri apzinoties, ka process nav beidzies, tas turpinās un vēl nebūt nav labi. Un tomēr, kā teica prezidents, soli pa solītim, mēs ejam uz atbrīvošanu. 95. Gada, 4. Maijs, un tobrīd Zigmara Liepiņa mūzikas pavadībā šis Skrundas lokators sabrūk. Tur blakus vēl bija otrs, kurš turpināja vēl 3 gadus darboties, bet tolaik tavi vārdi krievu militāristu loks uz Eiropu aizveras. Vēl nebūt nav labi, bet būs. Šī epizode, kā tev palikusi atmiņā? Nu, pirmkārt, man bija milzīgs pārsteigums, jo es aizgāju uz Rīgas jauno teātru un aizskari pie Ķens, tajā vienā no savām izrādēm tagad ir ielicis visu to manu runu pašā sākumā, un es tā sēžu, un ir tā visa runa, un es klausos to tekstu, un es domāju, tas teksts ir tik šodienīgs, man par viņu vispār nav nemaz... Es par izrādi nezināju, nemaz, bet es noklausoties tādēļ arī izkopēju. Vai ne, viņš jā. Ir pilnīgi tā kā šodienai rakstīts, un to, ko mēs tur... Un Mirds Zīver toreiz bija režisori, viņu uzaicināja vadīt, un es par to esmu viņai ļoti pateicīgs. Tas bija man, un vēl ar vienu, ka es tagad klausos, man ir tā kā mazliet mīkli
acu kaktiņi, jo tas bija priekš manis ļoti, ļoti svarīgs moments. Man likās, ka tas posms 87. 8. Gads un 95. Tā kā viens posms ir noslēdzies. Es skaidri apzinājos, ka tas vēl turpināsies un ka iekšienē tas būs ļoti garš un sarežģīts process, kas arī tagad ir izrādījies, bet man likās, ka ar to sagrūst vecā pasauli mēs varam būvēt godīgi, atklāti, jaudīgi jaunu pasauli. Un jā, tas man bija svarīgs moments. Tas man paties bija svarīgs moments. O jā, raidījuma turpinājumā dažādus tavas dzīves posmus aplūkosim, periodika, arhīva, radio, televīzija, bet es gribu sākt ar tiem pašiem sākumiem. Un man gan tev jāsaka, meklējot informāciju par tevi presē, tas bija diezgan sarežģīts uzdevums, jo es secinu, ka 70. Gados, 80. Sākumā presē daudz tiek pieminēts Ojārs Rubens, bet tas neesi tu, tas ir barjeras skrējējs Ojārs Rubens, līdz ar to man vajadzēja diezgan Vēl daudz. Vēl viens Ojārs Rubens. Jā, izšķetināt, kamēr es nokļūju līdz tevīm, bet pats pirmais pieminējums, tava vārda pieminējums presē ir 1973. Gadā, Darba karoks, laikraksts, kas iznāca Valkā, un raksta nosaukums ir patiesis prieks. 73. Gadā tev ir 18 gadi. Wow. Un maz citādas no raksta patiesis prieks. Kad debesu plašums logā pavaras dzidri zils, kad bērni nes pūpols ar uz māmuļai, vecmāmuļai un skolotājai, tad klāt ir 8. Marts. Mūsu skolā par šiem svētkiem jau nedēļa iepriekš šveistīja liela afiša. Otrdienas vakarā skola gaišām ugunīm aicināja pulcēties. Pārsteigumu sakoja cits pēc cita, mūsu meitenes laipni sagaidīja zēni. Iejot zālē, katra saņēmām plaukstošu pūpolu pušķīti un apsveikumu. Iepriecināja zēnu zīmētās ainavas un bērzu lokanie zari. Uz skatuves gaismas ielokā Ojārs Rubenis un Kārlis Pētersons runāja dzeju veltītu mums meitenēm. Un tālāk vēl stāsts par to, ka ir bijusi modes skate. Modeļu nams Vidzemes skaistums demonstrēja jaunākās modes un tās komentēja Ojārs Rubenis un raksta noslēgumā meitene saku lielu paldies smiltenes zēniem par viņu iniciatīvu un aktivitāti, savukārt dzēni, pateicās skolotājam Zaļmežam. Lūk, tāda pirmā reize, kas tev no ļoti labas atmiņas, jā, ļoti labas atmiņas. Mēs tiešām bijām diezgan aktīvi un tā bija laikam mūsu 11. Klase, un tad tiešām vesels bariņš zēni, kā 10 vai 12, bija, mēs bijām sagatavojuši modes skati, kurā dažādos apģērbos zēni meiteniem demonstrēja meiteņu modes. Es pats nedemonstrēju toreiz, bet es komentēju. Un tā kā mana mamīte bija Smiltenē, toreiz bija tāda sadzīves pakalpojuma, un viņa tur bija šūšanas ceha vadītāja un modelētāja, šo dziesmu svētkiem visiem tautas tērps, un es viņai palīdzēju tos baķus stiept, un ar tādām lielām šķērēm viņa man lika griezt pa līnijām audumus, un tā. Jā, tas bija brīnišķīgi, un vispār man jāsaka, ka mans skolas laiks ir bijis brīnišķīgs, jo Smiltenes vidusskola bija vienkārši fantastiska, tur es nezinu, kādā veidā bija saglabājusies vecā inteliģence, un tur bija tāds direktors Blīgzne, un es atceros, ka mēs gājām pa to apli skolā staigāt, te visiem bija viņu jāsveicina, un ļoti daudz tur bija vecie pasniedzēji no Latvijas laikiem, kuri ienesa ārkārtīgi tādu, nu auru vēl ar vienu, ka tu tā kā juties no kaut kādas citas pasaules iepludināts, un tā skola bija fantastiska, un tur bija brīnišķīga latviešu valodas skolotāja, un tā kā es klasē biju tāds, man patika literatūra, un es ļoti daudz lasīju. Un tad, kad viņai, tā kā, neviens negribēja atbildēt, tad viņa teica, nu varbūt to jāriņš izlīdzēsies. Un tad es kaut ko stāstīju, un tā es saņēmu vienkārši tādas ļoti labas atzīmes. Tā kā, jā, tas skolas laiks, bet tas ir brīnišķīgs materiāls, es biju aizmirsis vispār par tādu 73. Gadu. O jā, nākamais piemērs būs no 83. Gada žurnāls Karoks, raksta nosaukums Ceļš uz sirdīm, Latvijas televīzijai 30, raksta autora Līga Blaua. Un šī ir pirmā fotogrāfija, kur es atradu tavu fotogrāfiju presē. Lūk, Ojār, tu esi ar kolēģiem, te apakšā ir rakstīts propagandas redakcijas darbinieki Ojārs Rubens, Hermanis Lasmanis, Gunārs Dūzis un Arnis Zvirbulis raidījuma ierakstā 1980.
83. Gada martā, ja tu te esi tāds ar melnām ūsām, lielām brillēm. Nu, vēl matiem lieliem. Matiem. 80. Gada sākums, kā tu nokļuvi Latvijas televīzijā un propagandas redakcijā, un ko tolaik darīja propagandas redakcija? Nu, tas ir tāds arī, nu, tāds interesants stāsts. Es pabeidzu Latvijas universitāti un bibliogrāfus, ne žurnālistus, starp citu bibliogrāfu fakultāti, un es tajā fakultātē nokļūtu tāpēc, lai neaizietu armijā, jo es stājos teātra fakultāti, jo man teātra fakultāti nepaņēma, un es biju satriekts un nelaimīgs, un tad, lai es vispār kaut kādā veidā varētu izdzīvot, nu, tā tad es pabeidzu bibliogrāfus, un es pusē gribēju pamest, bet, nu, vienu gadu zemāk bija Andris Vilks, mans draugs, bibliotekas tagadējais direktors, un ārkārtīgi forša kompānija, un mēs bijām maz zēni, tur bija ļoti daudz meiteni, un tas bija brīnišķīgi, un mana mamma pateica, viņai bija tāds uzstādījums, ja tu kaut ko esi iesācis, tev tas ir jāpabeidz. Vienalga, tu vari darīt pēc tam, ko tu gribi, bet ja tu esi universitāti iestājies, nu, tad tu viņu pabeigsi. Es, protams, nebiju domājis strādāt bibliotekā nevienu brīdi, jo man tas likās garlaicīgi, un praksē, kad es gāju bibliotekā, es tām visām dāmām skrēju un nesu balzāmiņus, un mēģināju dabūt kaut kur kafiju un bulciņus. Nu, tāds patiesībā tāds organizators vairāk bija. Un tad man draugs strādāja, nu, arī no universitātes laikiem, Raids Lubinskis, viņš strādāja Lidramu redakcijā, un viņš pēkšņi man vienā dienā saka, nu, tev te kaut kāda attraktīva lieta, un tā zina, mūsu blakus redakcijā, blakus Lidramiem ir propagandas redakcija, tur ir Hermans Lasmanis, tolaik viņš, lai viņam vieglas smiltis, skaidrīts Lasmanis, profesors vīrs, un atnāc parunāties, tur ir viena vieta brīva. Un tas ir 79. Gada decembris, un ja viņiem arī tur bija tā sistēma, laikam, ja tā vieta pazūd, tad vienkārši, nu, tad nav viss. Bet nu atgādīju manai paudzē, ko tolaik darīja propagandas redakcija 70. Propagandas redakcija darīja pilnīgi visu, kas bija vajadzīgs tā laika partijas sistēmai, valdības sistēmai, nu riktīga propaganda tur bija. Un sākot ar dažādiem raidījumiem, kas bija veltīti partijas komitejām un dažādiem pasākumiem, tā tālāk un tā tālāk. Es kaut kā veiksmīgi, viņi man paņēma, es nebija ne partijas biedrs neko, un viņi man paņēma tajā redakcijā tā kā uz izmēģinājumu. Un ielika, viņiem bija brīva vieta un nebija kas tais raidījums par celtniecību. Un man tā kā pamēģināt ielika taisīt tos raidījumus pa celtniecību. Un es sāku, tur bija dažādi kuriozi vispār, un tā kā kaut kā aizgāju. Un man uzreiz iestūma dzīvajā kadrā, un es sāku to darīt, un laikam atraktivitāte laiku bija tik liela, un tad sākās, protams, problēmas. Bet, o jā, līdz problēmām vēl nokļūsim, jo es gribu iziet soli pa solim šo laiku. Jo nākamais pieminējums saistībā ar tevi presē ir 1985. Gads, laikraksts Cīņa un raksta nosaukums Radošā bilance, un šī ir iespējams tā reize, kad pirmo reizi tavs darbs kadrā televīzijā tiek arī uzslavēts un pozitīvi novērtēts, mazs citāts no šī raksta. Par raidījumu ciklu Ceļā uz uzvaru. Tas noteikts kā 84. Gada Latvijas televīzijas labākais raidījums. Ojārs Rubens no šī cikla veidojas raidījumu Rēzekne. Viņam atšķirīga pieeja no kolēģiem, iedziļināšanās vēl pamatīgāka, bet galvenais, ka viņš tāpat kā Leons Rudzišs vispirms ir ieinteresētais. Aktīvā attieksme arī noteikusi gada labākā raidījuma statusu. Tātad tev ir bijis cikls Ceļā uz uzvaru un stāsts par Rēzekni. Nu jā, jā. Ko tu tur propagandas ietekmē darīji? Tur patiesībā droši vien, ka tas bija, ja man tev jāsaka, tik daudz tie cikli ir bijuši, es domāju, ka tie bija stāsti par pilsētām. Kā pilsētas attīstās un kā viņas iet uz priekšu. Un man tā attieksme no pirmās dienas ir bijusi diezgan kritiska. Es par to dabūju arī daudz nopālumu un daudz rājienu. Jo man ļoti patika par tām pilsētām. Es atceros, ka mēs taisījām arī par Liepāju un par Liepājas metalurgu un mums par tiem varonīgiem vīriem, kuri tur pie tām krāsnības stāv. Un man tas fascinēja, kā tie cilvēki strādā un patiesībā no otras puses, kā viņi
ir spiest izdzīvot tajos apstākļos. Un es diezgan daudz arī pa celtniecību taisot materiālus taisīju pa tām negācijām. Nu, kādā veidā vienkārši man bija tāds radījums būvlaukums, kurā es pa visām celtnēm staigāju ķiveri un meklēju kaut kādas kļūdas, un es pa to tiku diezgan arī kritizēts. Tad jau tu biji tāds bez tabū žandra aizsācējs Latvijā. Kaut kas, starp citu, jā, tāpēc, ka bija tāds radījums stopkadru risinājumu meklējot. Ko mēs izdomājām kopā ar Juri Vaičunasu, nelaiķi brīnišķīgu režisoru, kurš bija ļoti kritiski noskaņots. Es nebiju tik kritiski noskaņots, es biju tā kā mazliet saudzēts varbūt, un noskaņots pret tālaiku sistēmu. Un tad mums bija tāds redzījums, ka mēs vienā dienā aizbraucām nofiksēt kaut kādu nebūšanu, un tās dienas vakarā vai pēcpusdienā es zvanīju, ne, nākamās dienas rītā, kad bija samontēts, es zvanīju atbildīgiem cilvēkiem, tai skaitā Rubikam, visvisādiem, kas tur bija atbildīgiem, un teicu, jūs šovakar paskatīties raidījumu stop kadrs, un rīt no rīta mēs būsim pie jums ciemos, vienkārši uz atbildēm. Un ziniet, kas bija tas dīvainākais? Viņi neizvairījās. Tas bija tas paradoksālākais. Viņi bija satracināti, viņi bija dusmīgi. Es reizēm tur vienkārši dabūju riktīgi iekšās par to no viņiem. Bet nākamajā dienā, un tad jau, kad tas stopkadrs aizgāja, tad jau jebkuram bija bail atteikties no tā. Un nākamajā rītā viņi vienkārši bija. Tagad es skatos, ka kāds var neatnākt, pieņemsim tur uz raidījumu mēnešiem, lai kā Kariņš tur būtu, cik brīnišķīgs cilvēks, viņš var pie Domburu neiet mēnešiem. Ok, tanī laikā pat tas nebija iespējams. Nu, tev bija jāiet un viss, to ko nevarēja darīt. Ja? Par to, kas tajā laikā bija un nebija iespējams, mans nākamais jautājums arī par tām robežām. Cik varēja atļauties par cenzūru vai un kādu tu to pieredzēji, jo mans nākamais arhīvu fragments būs no 1987. Gada. Tātad vēl nav Tautas fronta dibināta un nav radošo savienību plānums un vēl atmodas tikai pašas pirmās vēsmas. 87. Gada jūlijā laikrakstā Literatūra un māksla es atrodu Genovefs Bērsons rakstu Vai jūs kaķus redzējāt? Tas stāsts tur ir garš, bet garais stāsts īsumā, ka Brīvdabas muzejā proletāriešu rajona izpildu komiteja rīko tādus tautas internacionālus svētkus, bet tā situācija tāda, ka tur piemēram pie baznīcas notiek tāda iedzeršana, un lai vispār kaut ko saprast, kas tur bijis īsts citāds. Pērnās sestdienas svētkus to dalībnieki vēroja ļoti dažādām acīm un vērtēja dažādām mēlēm. Šajā gadījumā krievu valodā viņi organizatori te visu un visus kopā sagrūduši un domā, ka internacionālismu sataisījuši. Pārāk prasti tas nav internacionālisms, tā ir tikai internacionāla grūstīšanās un vispusīgs kultūras trūkums. Līdzīgi doma turklāt profesionāli ļoti izteiksmīgi un pārliecinoši televīzijas raidījumā nedēļas nogale izteica un apliecināja Ojārs Rubens. Es nezinu, cik tev šis gadījums ir prātā, ka tur Brīvdabas muzejā kaut kas tāds pilnīgi ir bijis, neatceros. Bet no šī raksta es saprotu, ka tu esi bijis kadrā televīzijā kritisks par šādu ļembastu, kas tur latviešu krievu valodā ir muzejā noticis. Es neatceros to gadījumu, bet par to kriticismu ir tā, un par cenzūru. Un par cenzūru ir tā, ka pirmkārt es biju, es tagad esmu daudz maigāks. Es tagad esmu pārdzīvojis ļoti daudz labas un sliktas lietas un arī savus kļūdus un visādas problēmas. Es tagad izturos daudz maigāk. Es tanī laikā biju 30 gadnieks, 95. Gadā, vai ne? Nē, 85. 30 gadnieks. Un es patiesībā visu laiku biju neapmierināts ar to dzīvi, kurā mēs dzīvojam. Kaut gan, nu, es tā kā nemaz televīzijā vai tajā laikā nedzīvoju slikti. Viss jau visur sagaidīju ar sviestmaizēm un kafiju un pausu arī, godīgi sakot. Es nedzīvoju slikti, bet man bija tā kritiskā nostāja. Un tāpēc patiesībā man likās, ka katrs man, tas ir tā kā aktierim, kad viņam liek spēlēt pozitīvo varu, un viņam vienmēr ir garlaicīgi. Nu, tad viņš meklē kaut kādas mīlestības tur lietas. Ja viņam ir jāspēlē negatīvais varons, viņš var izpausties. Un man laikam tā bija tā lieta, ka es kaut kādā veidā caur to var izpausties. Un līdz ar to es katrā vietā, kur biju, saskatīju kaut kādas problemātiskas lietas. Un tā jau patiesībā tas viss aizrulēja. Cenzūru pieredzēja ļoti daudz, bet cenzūrā es sapratu, ka ar laiku var iemanīties viņu brīnišķīgi apiet. Viņā var uzrakstīt, tā kā nemelot, uzrakstīt, ka tu tur esi bijis, to un to es darīs, bet līdz galam neatšifrēt tavus tekstus. Un tad, kad tu līdz galam neatšifrēt tos tekstus, tādu montāžā viņus ielikt, un ja tev, un nebija jau
ar cenzūru bija, ka viņi skatījās Glavļicu, bet, godīgi sakot, Latvijas televīzijā redakcionāli pie galveniem redaktoriem, pie kā es arī strādāju, viņi piemiedzācis. Un arī viņiem bija svarīgi, lai tajā televīzijā vizuāli un tekstuāli būtu daudz maz interesanti. Tā kā, nu, tas bija tāds, bet cenzūra bija, bet mēs nerakstījām visu iekšā tajā cenzūrā. Tu pieminēji divus savus raidījumus 80. Gados stopkadrs un risinājumu meklējot, un par tiem arī vēl viens mazs fragments literatūra un māksla 1987. Gads. Stāsti par to, ka notiek televīzijas raidījuma festivāls Cilvēks un jūra, raksta autors Armīns Leņš. Latvijas televīzijas raidījums par Lēdurgas dīķi jeb Dzirnavezaru, patiesībā divi raidījumi, trešdienas stopkadrs, intriģējoši sajūgts ar piekdienas risinājumu meklējot. Domāju, ka viens otrs festivāla filma autors varētu pamācīties no teležurnālista Jāra Rubeņa, kā kāpināma interese un veidojam dramaturģiju, kā no šķietama sīkas provinciālas problēmas var nonākt līdz dziļiem būtiskiem vispārinājumiem. Liekas, ka kas tur liels, nemākulīgi nosusināts dīķis, kādu vajag sabārt vai sadot pa cepuri un viss, bet Rubens urdās, taujā, meklē, strīdās, nepiekāpjās, neviena atrunām. Paliek gan drīzē viens pats kā Don Hihots savās maksimāli godīgajās prasībās. Literatūra un māksla 87. Gadsojā. Brīmišķīgi, brīmišķīgi. Paldies, es pa to Lēdurgu sazarbu, tā kā pa miglu kaut kur atceros, bet tas raksturojums ir ļoti labs tam, ko es iesāku, un paldies Armīnam Lēņam par to, jo viena lieta gan, ko man gribas pateikt, un tas man bija ļoti, ļoti svarīgi, ne tikai tāpēc, ka es bibliogrāfs biju beidzis, bet tāpēc, ka Andris Vilks man bija ļoti labs draugs, un cīņa par biblioteku. Nezinu, vai tu arī esi kādu fragmentu tur atradis. Ja tu esi atradis, tad runāsim par viņu vēlāk, tagad tu viņu parādīsi. Tie fragmenti ir daudz, es jau bažījos, lai visus paspētu pieminēt. Jo tas ir kaut kā finālā, tas aizgāja, man tas būtiskākais. No tiem ļoti daudziem raidījumiem, stopkadrā un risinājumu meklējot, man tas bibliotekas raidījums patiesībā ir tāds ļoti nozīmīgs, jo es jūtos līdzatbildīgs par šīs bibliotekas likteni, celtniecību un visām lietām. Tāpēc, ja to tu ieliksi, es būšu ļoti priecīgs. Jūs bijāt pie tiem pašiem sākumiem? Jā. Mēs bijām pie tiem pašiem sākumiem, jo Andris sāka strādāt bibliotekā, un viņš nevarēja saprast, Vilks, kā tas var būt, kad retas lietas, kad nacionālās bagātības, ka līst virsū, ka pagrabi ir visi aplūdināti. Un, protams, mēs par to ar Andris dzerot šnābi ļoti daudz ko runājām, un Juris Vaičunas teica, mēs par to taisam, tas mums ir tik svarīgi, jo tā ir nācijas lieta kaut kādā veidā. Un caur to literatūru un caur to biblioteku varēja arī pateikt daudz lietas, un es atceros to, ka tas man ir palicis no skatkadra risinājuma meklējot, tas skatrs par to, kā es to grāmatu metu, es nezinu, vai tas tev ir tieši tas skatrs, man nav. Bet bija tāda, tāda stāvēja pretī Elizabetes ielā, tagad Elizabetes ielā, toreiz laikam viņa bija Kiroviela, pretī bibliotekas, kuras Krišana Baroni Elis Stūras biblioteku, un es tā to grāmatu metu tādā pančkā iekšā un tādu kritisku lietu, un tad sacēlu milzīgu vētru, pēc tam no centrāla komitejas un visām lietām, kad nu, tad mums kaut kas tomēr ir jādara, un tā sākās tas bibliotekas epopēja vispār kopā, ar ko mēs ar Andri cīnījāmies, un es par to esmu ļoti, ļoti savā tādā iekšienē ļoti lepnis, ka tā biblioteka šodien ir, un ka tur ir arī mana maza ar tev, ka es tev esmu ielicis, jā, tas ir tā. Mēs tūlīt nonākam arī pie 90. Pie raidījuma Labvakar, bet Ojāri vēl pirms tam ir, lasot par tevi stāsts, secim vēl atsevišķi pilnīgi tāda pamatīga dzīves sadaļa ārpus televīzijas, un tā ir opera. Tu krietnes gadus nostrādā arī operā, pilnīgi nesaistīti ar žurnālistu un televīzijas darbu, un par šo periodu runājot, lai šodien skaran maz fragments no 1998. Gada, raidījums programmā Klasika, mana mūzika, tevi iztaujā Gunda Vaivode, un paklausīsimies, ko tu Gundai pirms krietniem gadiem stāst par savu operas laiku.
tā tad ir Žermēna Hēna Vāgnere un Miķelis Fišers pirms lielo trīs mīklu minēšanas izrādē Pučīnī operā Turandota. Tā, kā jūs teicu, ir vēsturiska izrāde, un Ojār, tu esi arī tajā bijis klāt. Nu jā, tad jārunā par tādu lietu, ka nu... Tad, tas jau tāds arvecis stāsts, droši vien visi zina, šausmīgi gribēja būt aktieris, tad Arnolds Lieniņš man izmet no teātra fakultātes, un tagad par to stāstu, ka tas ir bijis viņa labākais darbs, jo citādi es vēl tagad tur mocītos Dailes teātrī, un tad man bija draudzene viena, kur teica, nu nāc tur operā, nu tur mākslinieki un viss tur notiek, un tā tālāk. Un tad es operā, kad es 2 vai 3 gadus no 70, ja nemaldos, 3. gadu stāvēju ar paplātēm, tādās zeķu biksēs un pāžos un viss, kur, nu tur, teiksim, pienesu padē un tā tālāk. Bet es biju tur, tanī vidē, un man tas ļoti viss patika. Un tad es atceros to vēsturisko izrādi 75. gada novembrī, kad Žermēna Hēna Vāgnere atvadījās no operas un baleta teātra. Un tad man nāk prātā Imants Ziedoņa teksts krīt, kamēr tu vēl spīdi. Un viņa krita, kamēr viņa vēl spīdēja. Un es uzskatu, ka nu, tas ir absolūti fenomenāls gadījums. Vispār man liekas, ka vēsturē un arī Latvijas vēsturē, kad cilvēks aiziet nu, savā ziedu plaukumā, ka viņš nodziedz spožu šo izrādi un viss ar to beidzās uz operas skatuves. Un tad es atceros, ka Žermēna Hēna Vāgnere pacēla šampaniešu glāzi un teica, nu, pa 20 gadiem es tev atļaujos izdzert pirmo reizi tādu riktīgu šampānieti, ja? Un toreiz es sapratu, ka tas viss, cik tas viss nāk smagi, grūti, lēnām, pacietīgi. Un es vēl toreiz nesapratu, ka Miķels Fišers, Žermēna Hēna Vāgnere, ka viņas ir zvaigznes. Es vienkārši sapratu, nu, labi mākslinieki, tas ir skaisti. Un tagad es saprotu, cik viņas ir bijušas, un Žermēna Hēna Vāgnere, paldies Dievam, vēl ir, jā, liels zvaigznes. Un ja kāds, jebkuru reizi, atļaujas viņas nomēlnot ar atpakaļējošu datumu, tad man liekas, ka viņam vienkārši prātiņš nav mājā. Viņš nu, varbūt nav dzirdējis, varbūt nav redzējis, varbūt viņam vienkārši ir kaut kāds naids vai kaut kāda nepatika. Brīnišķīga mākslinieca. Ar tādu atdevu un atbildību pret savu dzīvi un savu lomu un pret savu tautu un to, ko saņem. Un es sapratu, jā, ka man tā lieta ļoti patīk, un tad, kad man piedāvāja pēc tam strādāt par izrāžu vadītāju, man kolēģis Ivars Zaķis toreiz un nelaiķi Ilze Grīnberga gāja projām Ilze Tenisoni, ja? Es tam piekrītu, jo man tas bija tik ārkārtīgi tuvu, un es pat nevaru iedomāties, ka man dzīve vairāk pavērsīsies tiesām uz žurnalistiku un tik tā laizies. Es domāju, ka es visu mūžu tā arī tur palikšu operā, nedziedošu, bet būdams kopā ar šiem brīvajiem cilvēkiem, jo viņi tomēr bija brīvi un kašķīgi un plosīgi un pompozi un nu, visi sādi, bet viņi bija, ja? Lūk, šāds fragments, 26 gadi jau ar šiem ierakstam, daudz ko te izstāsti, bet tas, ko es tā līdz galam nevarēju saprast, kā tu varēji apvienot, un vai tas tā arī notiktu, vienu dienu es nezinu, Liepājas metalurgā vai kādā būbedrē, un tad tu esi operas aizskatuvē, kā? Nu, operā bija vēl viens izrāžu vadītājs, lai viņam arī tur augšā labi, tas Ivar Zaķis, ko es jau pieminēju, un tad viņš mani piesedza, tad, kad es nevarēju, un es pat taču vēl lavakar laikā tur strādāju, un tad es skrēju, ka montāžas vakarā bija izrāda, un tad montāžā man savukārt atkal televīzijā piesedza, un es skrēju uz turienu. Nu, tā bija tāda aizraušanās milzīga, un mācīšanās milzīga un ārkārtīgi liela veiksme. Man vispār ir, es tagad sēdēju un domāju, dzirdot Žermēnu un Miķelu Fišeru, un es traudzējos ar Kārli Zariņu, viņa sieva Regīnu, kur vēl ir dzīve, un tādas personības lielas, milzīgas, tāpat visi, kas brauca, tāpat Jeļena Obrascova. Un vispār es domāju, man dzīve ir bijusi ārkārtīgi laimīga, ka es esmu varējis satikties sākot no brīnišķīgiem opermuzikas un muziķiem un beidzot ar politiķiem un paspiedis kaut vai roku un pārmīs vārds ar Bill Clinton, piemēram, Amerikā, ja, būdams kopā ar Ulmani toreiz ANO. Fantastiski, kad tu tā domā, tev liekas, nekas jau nenotiek, dzīve iet uz priekšu, neizrādās, un tie cilvēki, tā ir tāda vērtība, es varu stāstīt par Miķelu Fišeru, par Kārli Zariņu, par baletniekiem, fantastiskiem dejotājiem, man, es esmu ticies ar to pašu Barišnikovu, un nu, brīnišķīgi, vienkārši brīnišķīgi, es varēju, es kaut kā, nu, jā, es mājās gan nebiju, manus bērnus audzināja tikai manas sieva.
Un no jau labvakar laikā tu, protams, arī satiec ļoti daudz, var pat teikt, vēsturiskas un leģendāras, gan pozitīvā, gan negatīvā nozīmē personības. Par labvakar runājot arī viens fragments no periodikas vēl 1988. gada, 30. janvāris, padomu jaunatne un raksta nosaukums Latvijas televīzijā jauns raidījums. Ja ieslēgsit televizoru rītvakar, svētdien, pulksten 21.40, ar jums pirmoreiz sasveicināsies jaunais Latvijas televīzijas raidījums Labvakar. Muzikāli informatīvo programmu Skatiens centrālajā televīzijā mēs varam redzēt vairākas reizes nedēļā, bet centrālās televīzijas mazais brālis vismaz tuvākajā laikā viesosies mūsu mājās tikai divas reizes mēnesī. Un ar tālāk sako tāda neliela intervija ar tevi, kur tu stāsti, kā ideja radās un kā jūs ar Edvinu un Jāni satikāties. Pirms mēs runājām par labvakar, arī atminēsimies, kā to laik šis raidījums sākās. Labvakar Latvijā! Labvakar jūs mājās! Esiet sveicināti! Raidījums labvakar Latviju, Jārs Rubens, Edvīns Inkēns, Jānis Šepkevits, protams, vēl arī liela komanda jums blakus. Ojāri, mēs tagad dodamies... Ļoti maza komanda. Arni, mēs bijām, mēs sākām trīs. Un kinokadros redzēja, kā desmit jums bija. Tas jau bija jau mazliet vēlāk. Mēs vispār sākām, tās pirmās sarunas, ko mēs sākām, bija Edvīns S., Juris Vaičunas un Mārtiņš Jurjāņš četratā. Un Haralds Apulks, piecratā. Un tad lēnām piepulcējās vairāk. Tad pēc kaut gada pirmā raidījuma jau bija Jānis klāt un tā. Un tad viņš izvērtās, man liekas, mēs, bet vispār tā kopējā komanda, mēs bijām kā desmit cilvēku laikam, kas uz to vispār strādāja. O jā, mēs tagad dodoties pa Latviju arī... Atskaņojam šo labvakar ievadu un es... Tā bija jūsu ideja, es negribēju. Jā, un tā bija man ar Valteru ideja, bet es raugos uz publikas reakciju, kas ir, un es redzu, ka man ir tādas kādas skudriņas kā zosādu, un arī auditorijā ir pilnīgs klusums. Es domāju, ka tai zālē ir noteikti viendaļa paudzes, kurai tas bija vakar ik svētdienas rituāls skatīties labvakaru. Par labvakar laikiem ir daudz runāts šeit arī ar Edvīnu. Mēs esam runājuši Mārtiņš Ķibilds, kopā ar jums ir veidojis lielisku dokumentālu stāstu. Vai ir kas par labvakaru vēl nav izstāstīts un manai paudzē, kas tolaik bija tikai mazi skatītāji, vēl būtu jāzina? Nu, es jau tev esmu to arī teicis un publiski vienmēr saku, ka es negribu atgriezties pagātnē. Man tas neliekas tik svarīgi, izņemot tikai tik daudz, ka tas bija kāds grūdienas un tā brīnišķīgā satikšanās, ko Sandra Kalniete arī ir ierakstījis savā grāmatā, es lauzu, tu lauzi, mēs lauzām, kā mēs aizgājām uz to un uz pie viņas un toreiz gribējām Džemlu Skumu, viņa nebija. Nu, tādi daži momenti, kas kā tādi bumerangi varbūt tagad nāk atpakaļ dažādos veidos, nevienmēr tajā labākajā nozīmē, bet gan kā... Nu, gan kā tādi vadmotīvi, kurus es reizēm ik pa brīdim atceros to Vitrupē interviju pie Petera, kas virzīja to procesu uz priekšu. Labvakars jau bija vienkārši pamudinātājs, un viņš tā nebija domāts. Un par labvakar baigi daudz runāt, vārdiņš baigi, man negribās katru reizi, ka šī muzika noskan, man, protams, ietrīcās. Jo nav nekas manā dzīvē bijis labāks par šo atmodas laiku. Protams, nu, ģimene, tās man ir svēta lieta, man sieva, man bērni, man vecāki, un tā man ir svēta lieta. Bet ārpus tā manā dzīvē šis laiks, 87. Gada beigas, 88. Gads, viss tas process līdz pat 95. Kur tu atskaņoji to
Man liekas, ka tas mūsu tautas vēsturē, un man tas ir augstākais punkts, un ne tikai kā personībai cilvēkam, kurš to tā kā caur sevi izlaiž, bet vispār taisa sajūta gamai, tā kopības sajūta. Un ja mēs atgriežamies pie tām briesmām, ko tu sākumā uzdevi jautājumu, tad man šķiet, ka tas mani uztrauc. Man uztrauc šī, nu, dziesmu svētkos mēs esam kopā, jā, šī ir tā labā kopības sajūta. Vairāk man ir liels problēmas par to domāju. Tad, ja runā par šodienu, man ir viens stāsts par sabiedrības uzticību žurnālistiem un medijiem šodien. Diemžēl sabiedrības aptaujas dati rāda, ka ar katru gadu šī uzticība arvien krīt. Ja es paraugos uz atmodas laiku, uz labvakar laiku, šeit arī ir padomu jaunetne 88. Gada maijs un ir publicēti populārākā žurnālista aptaujas rezultāti 1988. Gada pavasars. Un laikraks grupā ir Aida Prēdēle 291 balsis, žurnāla grupā Dainis Īvāns 314 balsis, radio grupā Evers Berķis 264 un televīzijas grupā Ojārs Rubens pārliecinoši 521 balsis. Ar 134 tikai tālāk sako Edvīns Inkants un Emils Meškuns. Milzīga sabiedrības uzticība tev tobrīd. Jā, un paldies sabiedrībai par to, un es tanī laikā ar pilnu atbildību sajūtu šodien varu pateikt, ka ja nu bija viens laiks, kad mēs to darījām godīgi, un neskatoties uz visām problēmām, kādas pēc tam ir parādījušās, mēs to darījām ļoti godīgi. Es to darīju ļoti, ļoti, ļoti godīgi, un par tām problēmām, kuras tu droši vien gribētu man pajautāt par slaveniem čekas maisiem, kur izrādījās, kā arī es tur esmu, man nebija nejausmas. Es nereiz netiku saukts uz čeku, ar mani nekad nereiz neviens nebija. Pirms tam runājis, izņemot šis universitātes Andris vai kaut kāds Nadziņš, kurš mani pēkšņi paaicināja pēc 25. Marta pie brīvības pieminekļa. Un viss, un tā kā tās lietas, un es to dabūju zināt tikai tagad, kad tas viss tā kā atklājās. Man ir absolūti tīra sirdsapziņa, es pats iesāku, jo es domāju, tev varbūt neērti jautāt, es pats to iesāku. Jo man būs arī viens video fragments, kur tu runā ar čekistiem. Jā, un tas ir arī interesanti. Bet pie tām es nokļūstu. Tas ir arī interesanti, bet es speciāli to pats gribēju arī akcentēt, un man nav vispār nekādu absolūti šajā jautājumā ne sirdsapziņas pārmetumu, ne negodīgumu sajūtu, es jūtos savas sabiedrības un savas tautas priekšā absolūti godīgs par šo jautājumu. Bet, kad tā ziņa parādījās negulētas naktas, gan jau tas prasīja. Jā, tas bija briesmīgi, arī briesmīgi, man jāsaka, jo es nevarēju saprast, kā var tik nelietīgi rīkoties. Un vēl, protams, tur bija arī dažas problēmas, kuras, nu, kaut kā savstarpējā godīguma principā varbūt tur arī parādījās. Jā, bet mēs to esam visu izrunājuši savā starpā un tas viss ir aizgājis. Bet man šķiet, ka tas žurnalista tops, jā, viņš ir patīkams, ka tu viņus atradis, es to biju aizmirsis. Zināni, tur ir viena laba lieta tam laikam atbilstoši. Tolaik nebija sociālie tīkli. Tagad nekas tāds vispār nebūtu iespējams. Tāpēc, ka tagad ir labi no vienas puses, kad ir sociālie tīkli, ir labi, ka var pateikt visu to, ko tu domā, bet es negribu rupju vārdu teikt, bet šī negatīva attieksme pret cilvēkiem jau ar iesētu neusticību, man liekas, tā ir ļoti, ļoti slikts rādītājs. Un tas sēj tautā mūsu kopējā savstarpējo attiecību tādā spektrā sēj ļoti, ļoti, man liekas, bīstamu lietu. Tad, kuram mēs uzticēsimies, kāpēc? Mēs nevienam neticēsimies, ne ar vienu negribēsim sarunāties. Nu, tas ir briesmīgi. Un tad mēs priekšpusē, kad satiekam tos cilvēkus, mēs jau esam ļoti laipni. Mēs jau sakam, vai cik labi, jūs kā politiķis labi darbojaties, un tad mēs aizējam un labākā gadījumā ar savu vārdu, bet sliktākā gadījumā ar imitētiem vārdiem, vienkārši viņus noliekam līdz ārprātam. Nu, tad satiekot, pasakam skaidri, Jāni vai Pēteri, tu to dari nepareizi. O jā, kā jau tu saki, tolaik nebija sociālie tīkli, bet neraugoties to, jums bija arī komunikācija ar savu skatītāju, ar Latvijas televīzijas skatītājiem tieši arī klātienē. Man ir interesanti redzēt, un es brīnos, pa kuru laiku jūs to darījāt, ka paralēli raidījumu veidošanai, kur šeit ir ar katru nedēļu, jūs braucat pa Latviju, šeit piemēram es atrodu laikraksts Ļeņina ceļš Liepājā, kurš tika izdots 88. Gada 11. Jūnijas.
Un jūs labvakarieši esat, piemēram, kolhoza boļševiks klubā, un te ir aprakstīts, ko ļaudis jums prasa, un zāle ir pilna, un cilvēks interesē atomelektrostacijas celtniecības plāni un vēstures jautājumi, un garš pārstāsts par tikšanos. Vēl interesantāk, vēlāk es redzu, ir 88. Gada jūlijā apraksts par jūsu tikšanos ar skatītājiem Ogrē, un tur ir pierakstīts, biļešu skaits ierobežots 3000. Nu šobrīd tu grūti iedomāties, kaut kur žurnālisti var sapulcināt 3000 vienā vietā. Ja un sēž trīs sprukstiņi, tāds mazs galdiņš, tāds mazs, un trīs mikrofoni uzlikti vadā, piemēram, nu vēl un krēsli, un nav nekā absolūti. Man liekas, mēs pat toreiz muziku nelaidām, bet par to pirmo tikšanos, vai tu gribi arī kādu humoru, vai tam pa vidu, tas ir tāds labs stāsts, jo mēs bijām Liepājā, un es neatceros, vai tas bija viens no lielajiem koncertiem. Nu, un pēc tā koncerta, protams, ar mūziķiem slavenajā Līvas viesnīcā mēs riktīgi bijām ieņēmuši uz krūts. Nu, tā tas bija, un nākamajā rītā diezgan pagrūti mums ir. Un mums ir sarunātā tikšanās, mums pat prātā nenāca. Tā, man liekas, bija viena no pirmajām tikšanās, kad tur sanāks pilns klubs. Nu, aiziet ar cilvēkiem satikties, labvakaru satikties. Nu, labi, neejot uz to boļševiku klubu. Tas ir tieši tas, ko es te citēju. Tas ir tas, ko tu tieši citēji, tāpēc es to stāstu vienu no pirmajām tikšanās, un tur tāds agrāk bija tādi vējiņi, tādi stikloti paviljoniņi, nu, kuros tu vari dabūt tādu sliktu kafiju un kaut maizīti un tā, bet nu, tu tur vari dabūt arī šnabīti. Nu, un mēs ieejam tajā vējiņā, jo mums ir diezgan grūti no rīta. Un mana mamma savā laikā bērnībā, nē, bet jaunības gados man teica, ja tev kādreiz ir ļoti slikti no rīta, nemocies, iedzer vienu 25 gramu šnabīti, būs labi. Un tas man visu dzīvi tā kā ir palīdzējis. Mēs ejam tajā vējiņā un paņemam tos 25 vai 50 gramu šnabīti, visi trīs, un esam tādi, man liekas, režisors arī nebija Juris vai Čunas, un es neatceros, Haralds bija arī, bet nu, kadrā ziņā, man liekas, arī, jā. Un mēs stāvam tajā vējiņā, nu, tagad jau tā kā labāk bišķi paliek, bet galvas jau sāp, un skatāmies pa to eju, pa to alēju uz to klubu iet, nu, simtiem cilvēku, nu, viņi vienkārši plūst, un tas Jānis saka, nu, es nesaprotu, kas tas šodien pa svētīm, kur viņi visi iet, un tanī brīdī, kā blīkšs mums iesiet pa galvu, viņi iet uz mums, tikties ar mums augsti sviedri, pilnīgi, absolūti skaidri, laba sajūta, un tad tic vai nē, kaut kāds, ja nemaldos, 3 vai 4 stundas uz tiem jautājumiem. Un es domāju, ka tā labā lieta bija tā, ka mēs arī godīgi uz atbildējām. Es atceros, mēs bijām Ventspilī, un tas iemesls, kāpēc mēs braucām. Mēs sākām braukt tāpēc, ka mēs sapratām, ka tiekoties ar auditoriju, tu vari izdarīt daudz lielākas lietas klātienē, pateikt cilvēkiem to patiesību vēl izkāpinātākā veidā, un ka tie cilvēki vairs nejūtās vientuļi, ka viņi nav tikai no ekrāna, ka tu jūties un ka viņiem ir kopības sajūta, viņi tai zālē var, un tas to masu nesa līdz. Mēs ļoti daudz braukājām. Un to saziedoto biļešu naudu, ko viņi mums bija citās vietās, kur saziedoja vai ko, nu, mēs pirkām televīzijas tehniku toreiz. Mums ļoti daudz VHS kameras, mēs sūtījām naudu un dažādos veidos uz ārzemēm un mainījām visādā veidā, tā kā tas bija tas, jo tehnikas jau nebija ar ko filmēt. Ojāra, labvakar laiks, raidījuma tapšana, arī dažas aizkulises ir saglabātas kinožurnālā Padomi Latvija, numur 6, 1989. Gads, režisors un operators Igors Bojkovs un arī operators Andris Seleckis, te ir daži mirkļi fiksēti, tad nu, fragments no kinožurnāla Padomi Latvija, 1989. Gads. Un tagad noreitināsimies. Es jums teikšu tā, no raidījuma labvakar es gaidīju ļoti daudz. Nevar teikt, ka es nebūtu no viņiem sagaidījis. Katrā ziņā par popularitātes trūkumu es nevaru sūdzēties, jo gandrīz neviens raidījums neiztiek, bez tā, lai tur Rubiks netiktu parādīts. Bet es nedomāju, kad ir pareizi un nepiekrītu tam, kā no, teiksim, lielas runas par vienu vai otru problēmu tiek izņemti divi teikumi, un tie parādīti tādā kontekstā, kā tas ir vajadzīgs žurnālistiem. Tas nav godīgi. Šī ziņā ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ļoti iecietīgiem un jāprot pret to, ja, ko Rubiks saka, pret pāriem nē, vai ne? Jā, pret pāriem nē. Skaidrs, ka mēs izņēmām tās asākās lietas, uz ko mums bija.
Jānis ļoti daudz meklēja tos pasaules notikumus un lika iekšā, jo viņam arī bija tāda, nu, viņš dabūja caur kaut kādiem kanāliem dažādas kases. Mēs, starp citu, parādījām pirmo reizi, man liekas, Pretty Woman filmu, arī savā laikā, kur nogriezām abus galus. Nu, ak, Dievs, cik es tur izskatos, jau tāds nuguris. Paklausīsimies, ko tev kolēģi saka. Un kā tieši to baidu sajūt, kur tas tā netieši, tieši vai netieši, kur tas bija? To nevar konkrēti noraksturot, tas ir tas, tās ir varbūt pirmās dienas pēc pārēdzes. Kad man pagājušajā gadā pateica, ka 88. Gads manā dzīvē būs vislaimīgākais gads, protams, es to laidu grausīm. Un tagad 89. Gada 1. Janvārī, kad man lasīja kārtējo horoskopus, vienkārši atcerējos. Un tam cilvēkam bija šausmīga taisnība. Es esmu ļoti laimīgs, ka 88. Gadā. Ka mēs satikāmies un katrā ziņā mana dzīve ir pēc 25 raidījumiem pārmainīsies nu, ļoti radikāli. Es vispār godīgi sakot, Igor, es nevaru tev neko pateikt. Pulkstens ir +1 naktī un man liekas, ka mums nebija īsti veiksmīgi pārraidi un runāt par kaut kādām globālām lietām un domāt tagad par pārliecībām man vienkārši vairs nav iekšu. Es negribu. Ogres trikatāšas jaciņas, mums ogres cilvēki uzadīja speciāli jaciņas tagad, un džemperus visiem. Un es redzu man... jaciņu, Ojāri, bet es redzu arī to milzīgo nogurumu tavā un tavu kolēģu sejās. Nu, tāpēc, ka tas bija 24/7 ar vienu nakti pēc lavakara nakts, pēc lavakara raidījuma, kas parasti beidzās pēc 12, 3-4 stundas, un tad mēs pēc tam ieņēmām uz krūts, un nākamajā dienā, pirmdienā mums bija tā kā atslodzes diena, un tad no otra dienas, jā, 24/7 visu laiku nemitīgā tādā skrējienā, bet tas bija suprīgi. O, jā, vai tev nav blakus kaut kur austiņas? Es gribu, lai tu uzliec, jo tad tu varētu austiņas, dzirdēt un nokomentēt arī... Es neredzu austiņas. Neredzi, jā. Nu, nē. Tad es tev palīdzēšu ar mikrofonu pogu, jo nākamais fragments, kur es tev gribu parādīt, ir viena epizode, kas man šķita... Tādu, ko es gribētu tev komentāru plašāk dzirdēt, labvakar laiks, un tu ieej iekšā Valsts drošības komitejas ēkā Čekas mājā. Es pieļauju, ka varbūt viens no pirmajiem žurnālistiem, kas reāli satieks aci pret aci ar Valsts drošības komitejas augsta līmeņa darbiniekiem, ar čekistiem, un tu viņiem prasi, ko viņi te dara un kādas ir viņu sajūtas. Man interesanti bija vērot viņu atbildes un tā, sejā redzēt īstus BDK darbiniekus, īstus čekistus. Šis fragments arī šķiet, ka tas ir no 1990. Gada rudens. Šodien man tā iespēja būt drošības komitejas priekšnieka Johansona kunga kabinetā, un tā retā iespēja tikties ar vairākiem drošības komitejas darbiniekiem. Kādā veidā jūs nonācāt drošības komitejā? Principā brīvprātīgi. Neviens man uz to nespieda. Pēc armijas apmēram pusotru divu gadu laikā. Nu, pārliecības pēc. Ja visu izmīšu tā varbūt ir komitēti. Jā, tālāk te sakos sarunu vēl ar vairākiem komitejas darbiniekiem. O, jā, ienākot iekšā, tu saki, es nebaidos. Jā, bet es biju nobijies, jo tur bija tā, ka pirms tam, nu vispār, kā mēs ilgu laiku mēģinājām tikt, nu tomēr tas jau bija jau tas laiks, kad jau bija jau tad atklātība. Mēs mēģinājām, patiesībā mūsu tie darbinieki interesēja mazāk tenī brīdī. Mūs vairāk interesēja toreiz nofilmēt Čekas pagrabus. Mēs ar Haraldu, kad bijām lejā tajos pagrabos, jā, es pirmoreiz sapratu, cik tas ir bijis šausmīgi, un visi tie nostāsti man ir bijuši pilnīgi nu, adekvāti, ko es esmu dzirdējis, bet tā bija šausma sajūta. Un tad, kad mēs gājām augšā, es biju nobijies, jo tad ievedot tajā kabinetā, kaut gan es sapratu, ka nekas jau vairs nevar notikt, bet ieraugot tos vīrus, un tā sajūta man bija tāda. Man patiesībā tāda nemierīga sajūta bija, un es tagad kadrās skatos, ka var to pateikt, ka es esmu mazliet tā kā uztraucies.
Un tas interesantākais ir tas, un to es arī tā kā gribu pateikt, ka tad, kad Ķibildis uztaisīja raidījumu kopā, mēs to fragmentu parādījām, un tad man kāds zvanīja, un tad bija sociālais tīklos kaut kur ielikuši arī to, ka nu jā, tu jau varēji tajā aiziet, tāpēc, ka tu biji tajos sarakstos. Tajā laikā es nezināju vispār, kad es esmu tajos sarakstos, man nekāda kontakta nebija, es vispār tos čekis nevienus nepazinu absolūti. Pēc tam es dažus esmu saticis kaut kur, un tagad tās ir aplamas alošanās. Bet kas bija interesanti tajā sarunā? Ka bija tādi daži no tiem drošības komitejas darbiniekiem, un tie starp citu bija latvieši, kuri skaidri un gaiši pateica, jā, mēs jau varētu. Tagad mēs strādājam šeit, bet ja mēs izvēlētos, mēs varētu strādāt arī tur. Un tas bija tā mulsinoši. Un tad man jāsaka, cepuri nostur bija, man liekas, ka tas bija arī kadrā tas Kalma Gorcevs vai kāds, kurš, es vēl neatceros kurš, bet viņš teica, nē, es esmu zvērējis vienā iekārtai, es nevaru tāds būt. Un tas man likās... Mēs tagad arī ieliksim to fragmentu, tas bija, kā tur titros rakstīts, Biedrs Eihmans, latviešu valodā cilvēks, kurš teica, es esmu devis zvērestu padomju savienībai, un tas zvērests no manas nav noņemts. Jā, un tas bija, un tas man likās tanī brīdī, es to neapjēdzu, pēc tam, ka es to skatījos, es domāju, kāds man bija patiesībā tāds gandarījums, ka ir tāds cilvēki, kur, ok, mēs to esam darījuši, un mēs neiesim Latvijā tā kā kaut kāda aģenti, tur kaut kādā veidā iekšā, un tagad neielavirīsimies, un par mums domās, ka mēs esam šādi vai tādi. Un zinu, no tā man jāsacina, ka katros laikos ir bijusi tāda patiesības sajūta, ir godīgums sajūta un attieksmes sajūta. Un tādam cilvēkam viņš tur ir strādājis, neko nepārmet. Tiem, kas pārkvalificējās, atkal kārtējo reizi, un tādu mums ir pietiekami daudz, nu tur vienmēr man paliks jautājumi. Un ar no šī laika fragmenta daudz, bet vien noteikti es vēl vēlos atskaņot. 91. Gada janvāra somaniešu uzbrukums iekšlietu ministrijai un tobrīd tajā vakarā to vadi Latvijas televīzijā Panorāmu. Ir iecerēts, ka tiek parādīta ministra prezidenta Ivara Godmaņa uzruna sabiedrībai, ka viss lēnām nostabilizējas un lai ļaudis no barikādēm atgriežas mājās. Un tad notiek neplānotais un ēters tiek pārtraukts. Tas viss ir fiksēts, dokumentēts arhīvos, arī mazs fragments. 91. Gada janvārs. Labvakar, cienījumie Latvijas ļaudis. Acīm redzot, mēs esam pavadījuši vienu no vistrauksmīgākajām nedēļām Latvijas vēsturē, vismaz manā paaudzē un noteikti. Tāpēc domājams, kad pavadot šo nedēļu, mums ir tomēr jābūt skaidrībā, ko mēs darīsim nākošajā. Cienījamie televīzijas skatītāji, mēs pārtraucām Ivara Godmaņa uzstāšanos, jo šiem ierunājumiem šobrīd acīm redzot ir nevietā. Mēs oficiāli paziņojam, ka šobrīd pilsētā ir ļoti nemierīgi. Kā mums paziņoja aizsardzības štāba priekšnieks Jaroņkungs, šobrīd pilsētā notiek apšaudīšanās. Šāvien dzirdēt Brases tilta rajonā, Vecrīgā un šobrīd pie iekšlietu ministrijas. Pēc pēdējās informācijas OMON vienības šturmē iekšlietu ministriju. Saglabājiet mieru. Neiet lūdzu pie logiem, bērni un sievietes lūdzu neiet ārā uz ielas. Par turpmākiem notikumiem mēs informēsim Panorāmas gaitā. Nu, šis vakars televīzijas studijā droši vien arī viens no tiem, kas paliek atmiņā uz mūžu. Tas ir uz mūžu, jā, es vadīju tajā vakarā Panorāmu kopā ar kolēģi Artu Andersonu, brīnišķīgu žurnalisti, un viņai bija mājās maza meitiņa, mēs viņu momentāli aizsūtījām uz mājām, un es neatceros pat kādā veidā, un tad izdomājām par Mihailu Popkovu, kurš krieviski to visu runās, bet tā bija situācija, kad nebija nekāda baila situācija atkal. Tas ir tik jocīgi, ka tu saproti, ka tev vienkārši jādara, un tu tur esi, un pilnīgi absolūti nekāda. Man nebija ne tajā naktī. Ne pēc tam nav vispār bijusi baiļu situācija. Tā vienīgā lieta, kas bija tajā naktī, bija briesmīgi, jo... Bet tev bija jāpaziņo par savu draugu nāvi. Man bija jāpaziņo par savu draugu Andras Lapiņa nāvi, un tā bija sajūta. Un to jau es esmu kaut kur teicis, ka es dzirdēju, ka pie pulca jau Latvijas Rādio paziņo, ka viņš ir jau nošauts un nomiris. Un man tas jāpasaka kadrā, un tā bija vienīgā reize, ka man bija tāds kamols šeit, ka es nevaru vārdus dabūt vispār ārā, un tev likās, ka tūlīt izsprāks asaras, un tu nevar to noticēt, ka tas vispār kaut kādā veidā var notikt. Un tad tu tā saņemies un riktīgi dabūn to pāri, un tad tev rodās pēkšņi
tāda naida sajūta, ka tev likās, ka tu vari paņemt automātu un iet ārā vienkārši dragāt pilnīgi vienalga, kas notika. Un Edvīns toreiz ar Hariju Beķeri bija tur piešliet ministrijas, un nu, tālāk es tur nestāstīšu, bet tā jā, tā bija tāda sajūta, kas man paliks visu mūžu atmiņā, tā sajūtu gamma, kas tevī ķermenī iziet cauri un tas, ka tu nevar novaldīt asaras, tu nevar neko pateikt tev. Es tagad par to domājot, man ir, nu, jā, tas varbūt ir tāds viens no viss. Pat ne tikšanās ar Omonu un ne visām pārējām lietām. Tas ir emocionāli, jo tu saproti, ka patiesībā tanī brīdī aiziet bojā tavi draugi, aiziet bojā kolēģi un Latvijas liktenis, tas, par ko tu tā kā it kā cīnies un par ko tu eji, var tikt izšķirts un tavs ceļš varbūt tur padās tur, kur jau ir bijuši mūsu senči, vai ne? Laikmet kruspunktā sarunas turpinājumā par trauksmainajiem 90-tajiem, kā tos arī sauc, kā tev izvērtās pēc neatkarības atgūšanas 90-tie, cik es lūkoju arhīvos 90-to sākums, 92. Gadā šķiet, es redzu pat ziņas, ka ir izskan versija, ko Jārs Rubens varētu vadīt Latvijas televīziju, vēlāk tu kļūsti par radio un televīzijas padomas vadītāju. Nu jā, tur bija pārmaiņu laiks, kā tu saproti, vai ne, jauni 30, nepilni 40 gadīgi cilvēki, viņiem ir jūra līdz ceļam. Tur bija arī interesants gājiens, nesapratu, kāpēc tas tā bija vajadzīgs, bet Latvijas televīzija no lavakarā teicās vienā brīdī, nezinu, kas tur bija apakšā un kāpēc, un mūs tā kā mazliet tā kā nolika pie malas. Edvīns aizgāja politikā, Jānis aizgāja uz Radio SVH pēc kaut kāda laika, un es, jā, bija tāds variants, es par to nekad īsti neesmu domājis, ka, bet tagad ir viena lieta, ko es varbūt kad nožēloju, ka es baigi necīnījos. Man tā kā piedāvāja vienā brīdī, bet tur kā parasti bija peripētijas, nu ko tur, protams, lavakarieši, ko viņi iedomājās, atkal tur Rubenis kaut kādā veidā, tagad vadīs televīziju, un tur bija diezgan liela opozīcija. Un man ir tāds princips, ja viss dzīve bijis, ja pret man ir liela opozīcija un daudz cilvēku tā kā negrib, nu, ko nozīmē arī daudzi, vai ne, viņi negrib, tad es labāk paeju malā. Es negribu cīnīties ar tiem cilvēkiem, jo ja es eju kaut kādā veidā kaut kur strādāt, man gribās būt cilvēkos, kuri saka, ej, šitas ir labi, šito mēs daram, ej, vai šitas ir ļoti slikti, to mēs nedaram, bet mēs pamēģinām kaut ko citu. Bet tā sajūta, un diemžēl tā sajūta ļoti bieži vēl ar vien ir sabiedriskos medijos, kas nāk arī ārā, ka labāk jau mēs iesim to ceļu, to parasto, bet neiesim uz kaut kādām problēmām un zasumiem. Nav attīstības. Tad nav attīstības. Un es tā kā pagāju tajā malā. Bet, ojā, asumi un asumas dažādas, tu piedzīvo arī kļūstot par radio un televīzijas padoms. Nu, nemitīgs. Vadīt nemitīgs. Nu, es atradu vienu. Es par tādu pat nezināju, jo es jau tajā laikā, man liekas, vēl nebija pat skolbeidzis. Bet no Panorāmas arhīva 96. Gada 15. Maijs tas ir. Es atrodu stāstu, kur... Tas tiek ievadīts ar šādu citātu. Vakardienas avīzē vakara ziņas publicēts plašs materiāls par radio un televīzijas padomi, kurā bijusī tās locekla Velta Puriņa apgalvo, ka padomē zeļ korupciju, un viņa ir saņēmusi kukuli no Guntas Līdakas par vajadzīgo balsojumu. Un Panorāmā ievuplēja, veido sižetu, arī mazu fragmentu no šī laika tālā 96. Palūkosim. Plašajā materiālā pamatojoties uz Veltas Puriņas izteikumiem rakstīts, ka padomes locekļu balsojumi tikot strikti kontrolēti un nereti pat nopirkti. Padomē ir 9 sabiedrībā pazīstami cilvēki, ieskaitot tās priekšsēdētāju. Es šodien izrunājos gandrīz ar visiem padomes locekļiem. Visi vienprātīgi ir par to, ka, acīm redzot, padomes sūdzēs Velta Puriņu tiesā par šo apvainojumu, lai valsts institūcija noskaidro, vai šie cilvēki tā tad ir ņēmuši vai nav. Ja šie cilvēki ir ņēmuši, tad lai viņi atbild tiesas priekšā, un ja šie cilvēki nav ņēmuši, tad lai Velta Puriņa par saviem apvainojumiem atbild tiesas priekšā. Padome rītdienas sēdē visticamāk pieņem šādu lēmumu. Taču Gunta Līdaka no padomes tiek apvainota arī kukuļu došanā tieši pašai Veltai Puriņai. Kā šodien telefona saruna apliecināja Velta Puriņa, tas esot noticis liftā pēc balsojuma par padomes priekšsēdētāju bez liecinieku klātbūtnes. Gunta Līdaka pasaka, tas arī tāds ieskats. Jā, Gunta Līdaka saka, viņa neko tur nav devusi. Es pēc tam palūkoju, kā tā situācija tālāk attīstījās. Nu, viņa nekā neattīstījās, tur bija prokuratūras izmeklēšana un izmeklēšana lietu beidza, bet
Bet nu, es redzu, ka tev arī tajā matā tur ir gājis visādi. Nē, tur gāja ļoti jautri, un šīs divas dāmas kaut kādā savā veidā droši vien nesapratās par kaut ko, un es pat tajā negribu iedziļināties, jo tas nav nesis nekādas rezultātas. Tur bija arī saimā pārbalsojumi, viss kas tur bija. Starp citu, ja mēs runājam par mediju apvienošanu, tad mēs šo procesu gribējām sākt jau krietni agrāk. Un tas jau bija kaut kādā 98. Gadā, kad bija pirmo reizi. Un toreiz patiesībā to mediju apvienošanu, kas tad gan būtu bijusi ļoti veiksmīga un reāla, jo gāja sarunas, nedrīkst teikt laikam gāja, bet mēs vedām sarunas par jaunas vispār ēkas modernas būvniecību. Un toreiz, starp citu, valdība atbalstīja to, ka varētu būt, jo mana pārliecība vēl tagad ir, ka mediju apvienošana šādā veidā, kā viņa pat laba notiek, Viņa notiks, protams, bet viņa ir ļoti diskutabla. Manuprāt, ļoti diskutabla. Un sākt vajadzēja pilnīgi ar kaut ko citu, sākt vajadzēja ar vienu jaunu, modernu ēku, ar modernām tehnoloģijām, ar pilnīgi citiem principiem. Tagad tas atkal notiek ļoti mehāniski. To mediju apvienošanu, starp citu, vienmēr visos laikos ir noēdis nokodis Latvijas Rādio. Un viens no galvenajiem nokodējiem tajā vienmēr ir bijis Dzintars Kolāts, kamēr viņš bija arī ļoti ilgi, jo patiesībā, nu, kam tad nepatīk strādāt doma laukumā, vai ne? Nu, brīnišķīgi, man arī patīk to atnākt un viss kārtībā. Un tam nebija progresa, līdz ar to es arī saskāros. Protams, ka katrā problēmā bija ar jauniem medijiem, tāpēc, ka mans uzdevums bija vispār izveidot toreiz jaunu elektronisko mediju sistēmu. Pēc likuma. Un mēs to arī izdarījām. Es 8 gadus to strādāju. Bet peripētīs bija nemitīgs, tāpēc, ka Krievu radiostacijas mūs toreiz jau sūdzēja tiesā, ka mēs viņus aizklapējam ciet, ka mēs liekam raidīt pietiekam daudz latviešu valodā un mūziku un tā tālāk. Un es redzu, jūs tur arī sodus likāt Krievu stacijām. Sodus likām, un tur bija arī ar manu draugu Zigmāru Liepiņu, ka viņš arī bija dusmīgs par daudzām lietām, jo nedabūja uzreiz to, ko vajadzēja dabūt. Un, bet ir kaut kāda normāla kārtība tajā visā. Tā kā, tur es redzu, ka tevi daudz ir no dažādām pusēm. Bet tāds liels sitiens, protams, bija arī viss šī digitālā lieta. Un es vajag zinu, ka pēc raidījuma tu man pats teikt, ka ja es tev neuzprasītu par šo, es nebūtu profesionāls žurnālists. Es zinu, ka šis ir ļoti arī tev personisks un sāpīgs stāsts. Tas ir bijis stāsts 17 gadu garumā un beigās instancēs attaisnojošs spriedums. Gadiem tavs uzvārds ziņu lapās un vakar ziņās skan, un tad ir vienkārši viena diena, kur pasaka, nav vainīgs. Jā, un neviens par to nepasaka īsti un nerunā, un katru reizi vēl tagad, kad runā par digitālo lietu un atkal kaut kādiem procesiem, pat otro digitālo lietu, tad draudzīgie mani žurnalisti iemontē manu kadru, kad es esmu tiesas procesā. Jā, tas bija ļoti grūts laiks, un tas ir ļoti interesanti. Es vakarā, tas nebija vakar, tas pirms vairākām dienām bija, es skatījos Domburu raidījumu, un tur gāja saruna par, tur bija saruna par lidostas zemēm un visām šīm lietām, un tur visi Ķirsis, Staķis, Linkaits un Jānis ļoti labi to sarunu vadīja, pilnīgi bezcerība iestājās. Un nav neviena tiesas procesa, un nav neviens atbildīgais, un visu laiku tiek miljoni iet uz topus, miljoni uz topus. Mani tajā lietā toreiz piesaistīja klāt par vienu pilnvarnieka parakstu, ka es neiebilstu izskatīt šādu līgumu slēgšanu. Un rezultātā tas man prasīja 17 gadus. Bet tā ir ļoti laba praksa un pieredze, gan tiesvadībā, gan lietās. Ir divas lietas. Pirmā lieta, ja tu man jautātu, vai man ir rūgtums sajūta, jā, man rūgtums sajūta ir par to, ka tie žurnālisti, viņi ļoti labi zina, un ir sevišķi tās divas dāmas, kuras to visu palīdzēja organizēt, viņas nekad nav turējušas par vajadzīgu ne kadrā, ne arī aizkadrā pienākt klāt un teikt, jā, mēs, diemžēl, varbūt tur kļūdījāmies, mēs domājam tādā vai šādā veidā. Tā ir viena lieta, bet otra lieta, kas ir labā lieta, ko es pārliecinājos, ka šādos gadījumos, kad ar tevi notiek tādas lietas, tev ir viena lieta, kas var palīdzēt. Un zini, kas tā ir pa lietu? Darbs. Un man bija tā laime, ka es jau tad biju Nacionālā teātrī, tā laime, ka neviens no ministriem no manis neatteicās, un es varēju strādāt. Un līdz ar to es varēju ieguldīties Nacionālā teātrī atkal no agrīt līdz vēlam vakaram un radīt to, kas man patiesībā patika, interesēja, un tas man paglāba. Un paldies, tāpēc varbūt es esmu dzīvs. Un paldies, Ojār, tu ļoti plūstoši pats nonāc pie mana nākamā fragmenta, kas man ir atlasīts, un tas būs arī no Latvijas televīzijas Panorāmas arhīva 2006. gada. 8. augusts,
Sižeta nosaukums – Nacionālā teātra nākotnes plāni 2006. Gads. Mēs šeit redzēsim virkni Nacionālā teātra leģendu, un tā ir arī pirmā reize, kad tu esi vēl kā direktora pienākuma izpildītājs teātra kolektīvu priekšā. Kārlis Sebris un vēl vesela virkne aktieru. 2006. Gada 8. Augusts. Nacionālā teātra jaunā sezona sākās ar Kārļa Sebra vēlējumiem Girtam Jakovļevam. Viņu un Ilzi Rūdolfu par teātra labākajiem pagājušā sezonas aktieriem atzinuši pašu kolēģi. Esi uzticīgs. Esi uzticīgs savam teātrim. Esi uzticīgs tam, ko ir iedibinājuši jau daudz, daudz pirms manis, pirms tevis. Neaizmirsti to. Runā skaidrā Raiņa un Blaumuņa valoda. Valdība sola, ka Nacionālais teātris skatītājs šosezonu lutināšot neprasti daudzveidīgi. Lielajā zālē vien plānots 8 pirmizrādes. Tās iestudēs Indra Roga, Regnārs Vaivars, Fēliks Deičs, teātra veterāns Mihails Kublinskis, atkal tiks pieaicināta Gaļinta Poļišķuka. Teātra direktora pienākuma izpildītājs Ojārs Rubenis aktieriem esot solījis daudz, arī labus sponsorus izrādēm. Par to cerīgi ir arī tie, kas teātri atgriež pēc ilgāka laika. Man būs iespēja piedalīties Zigmāra Liepiņa mūziklā, kur es šajā žandrā vēl nebūšu nekad bijis. Arvārds sakot, nu priekšā gaida darbs. Es esmu priecīgs par to, kad ir darbs. Kā es saku, ir darbs, rokas kājas kustās un bērni veseli. Taču, lai skatītājs solītās pārmaiņas varētu redzēt, teātris jau šogad grozījumos valdībai prasa 500 000 latu. Aktieru algu šis pieaugums gan neskars. Par aldziņām es tā kā šogad nevarētu neko solīt, jo aldziņas ir programmā arī ministru tātad valdības lēmuma programmā uz priekšu. Ar to budžeta grozījumiem, ar to deficītu, kas ir, mēs faktiski varēsim nosekt uzkrājušos deficītus starp ieņēmumiem un izdevumiem, starp fiksētiem maksājumiem. Tātad tas ir pamatalgas, elektrības, gāzes, ūdeņi un tā tālāk un tā tālāk. Tajā pirmajā gājienā. Un tas otrais gājiens ir tāds, ka tur ir arī paredzēts dažiem teātri jauniestudējumiem. Uz Latvijas televīzijas jautājumu, kas būs, ja valdība naudu neiedos, Rubens vēlē premjēram Aigaram Kalvītim nākt ar zelta atslēdziņu un teātris liekt ciet. Kuluāro šodien arī runāja. Arī fragments no 2006. Gada panorāmas. Te mēs redzam arī Kārli Sebri, Veltulīni, Alfredu Jaunušanu, Mihēlu Kublinski un vēl veselu virkni Nacionālā teātra grandu, kurus tu sastapu un kuriem tev bija tas gods un iespēja kopā strādāt. Jā, tas bija lieliski. Un patiesībā tā mana labā lieta bija aizejot teātrī, ka to es tagad tik esmu sapratis, nostrādājot šos 12 pilnos gadus, ka man nevajadzēja ar sevi iepazīstināt. Pirmkārt, man bija ļoti daudz jau pazīstami, ļoti daudz es biju intervējis, un tā ir tā laimarni, ka tu vari intervēt cilvēkus, un ja viņi tev uzticās, un viņi man bija uzticējušies, un es atceros, kad es aizgāju uz to pirmo sanāksmi, tā Velta Līne paņēma ar tādu rozi, iedeva man to rozi, un teica, nu, man jau neko citu nevajag. Nu, ja tu man vēl iedosi Džuljetas lomu, bet viņi jau bija jau tuvu. Tā kā tas uzticības kvota bija milzīga un atbildība milzīga. Un kopā pavadīti 12 gari gadi teātra vadībā. Es jau arī esmu runājis Nacionālajā teātrī. Vai tie būtu gardrobisti, vai skatuves meistari, vai, protams, aktieri un režisori. Es no daudziem viņiem esmu dzirdējis, lai nu ko Rubens, bet Nacionālo teātri viņš izcēla no milzīgas bedres, un par to viņam gods un slava. Paldies viņiem, ja viņi tā saka, tas ir ļoti jauki, jā. Nu, protams, ka tas mīnus un tās finanses, tas bija briesmīgs pārbaudījums, bet nu kaut kā mēs izdzīvojam. Zini, man liekas, ka 3 gadi mēs vienojāmies ar kolektīvu, ka mēs strādājam bez brīvdienām vispār. Nebija pat tās slavenās pirmdienas. Vienkārši, lai tiktu atpakaļ tajā ritmā, un man jāsaka Cepurnos tā laika premjeram, ka viņš ne ar visu, bet palīdzēja. Helena Demokova toreiz ar Kalvīti saprata, ka tas ir krīze milzīga, un līdz ar to es varēju arī
programmatūrā ielikt lietas, kas tomēr tu teātri varēja mazliet parādīt citā gaismā. Es esmu ļoti, ļoti priecīgs par to laiku, milzīgi priecīgs, un tas man arī ir pasargājis un ļāvis izdzīvot. Ja reiz par teātri, tad arī ir jāpiemin arī Eduards Smiļģis, nu garas diskusijas jau pēdējā laikā ir bijušas, arī mūsu sestdienas raidījumos. Kas tev ir Eduards Smiļģis, Staļina prēmijas laureāts, Latvijas teātra leģenda, arī ikdienā? Tu strādā teātra darbinieku savienībā, gandrīz faktiski zem viena jumta ar Smiļģi māju. Šīs diskusijas, kas tev ir Smiļģis? Es saprotu, ka katram laikam ir savi varoņi. Un es saprotu, ka šie varoņi cīnās arī zem salas par savu vietu, bet man liekas, ka nevajag noliekt to, kas bijis. Un ja mēs tā sāksim skatīties, es neesmu aktīvs ielu pārdāvētāju atbalstītājs, es neesmu aktīvs mēslēnai izmetējis visas lietas, kas ir bijušas diskustables iepriekš, jo man tas tā kā reizēm sāk atgādināt to, par ko mēs kādreiz atmodas sākumā diskutējam ļoti daudz, nu, par to, ka savā laikā, nu, visu iepriekšējo izmeta komunisti, nu, tā tas vēsturiski notiek, un tagad mēs darām absolūto pašu. Mēs varētu tā būt ļoti, ļoti gara diskusija un saruna. Es uzskatu, ka cienīsim par to, ko Smiļģis ir izdarījis. Pilnīgas tiesības ir pilnīgi no jauna izveidotajā un fasādi atstātajā jaunajā Rīgas teātrī Smiļģim atstāt kaut kādu bildi vai vietu un nelikt viņu uz sienas, tas galīgi nav būtiski. Bet es domāju, ka noniecināt cilvēku izdarīto un to jauno stilu, ko viņš tanī laikā ieviesa un ar ko viņš strādāja un cik daudz pārdzīvojumu ir bijis, es domāju, ka to nevajag darīt. Tad mēs varam runāt par ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem, ļoti daudziem, par Lidiju Freimanu Nabagu, kur tik daudz ir izdarījusi superīgas lietas, un tāpat viņi bija partijā. Konformismus viņiem visu laiku bija jābūt, lai viņi varētu vispār dzīvēt un palīdzēt cilvēkiem. Nu, tādu mākslinieki ļoti daudz. Tur rīko Spēlmaņa nakti, tā ar vienu būs Smiļģa dzimšanas dienā? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka viņi būs noteikti Smiļģa dzimšanas dienā un nevajag tā. Nu, tā tas ir iegājies. Nu, ir kaut kādas tradīcijas beigās. Kāpēc viņas tā? Ja mēs neesam spējīgi radīt jaunas, kuras iedzīvojās sabiedrībā, tad vecās vienkārši tā izmest miskastē, es nedomāju, ka ir pareizi. Laiks rādīs. Un nu jau tradīcija Latvijas televīzijā ir raidījums Teātris Zip, kur 12 gadu gurumā, Jāra, tu jau vadi. Tā ir iespēja skatītājiem, izmantojot tiešraidus vai arhīvu materiālus, redzēt izcilākās izrādes, tapušas dažādos teātros un arī pirms izrādes dzirdēt tavas diskusijas ar izrāžu veidotājiem. Šodien pēdējais fragments, lai arī ir no Panorāmas, tā autora Mada Rudzīte, par pašu pirmo Teātris Zip raidījumu 2012. gada 29. augusts palūkosim. Katru otro sestdienu laikā no septembra līdz nākamā gada jūnijam Latvijas televīzijā būs iespēja noskatīties 39 dažādu laiku labākos Latvijas teātru iestudējumus. Studijas diskusijas vadīs kādreizējais Latvijas televīzijas raidījuma labvakar vadītājs un tagadējais Nacionālā teātra direktors Ojārs Rubenis. Spriedumos par citu teātru izrādēm solās būt objektīvs. Viņš dos to iespēju vienkārši saprast, ka tā ir kaut kāda mūsu nacionāla identitāte, mūsu valoda, mūsu stabila vērtība. Blakus, teiksim, kaut vai sportam, kurš aicina lielus lokus. Un teātri mīl. Man šķiet, ka tie skatītāji, kur netiek uz Rīgu atbraukt un dažādu iemeslu dēļ, es domāju, ka viņi būs laimīgi. Teātri mīl un skatītāji būs laimīgi, ojā atsaucoties arī uz šo mūsu braukšanu šobrīd pa Latvijas kultūras namiem. Tu vaicā ļaudīm, vai jūs skatāties Ārni un Ziņus, un cilvēki saka jā, vai jūs skatāties Valteri Joks, un cilvēki saka jā, un tad tu tā kautrīgi uzpras, vai jūs skatāties arī Teātri Zip, un es teikšu, pus zāle saka jā, kas nozīmē, ka latvieši ar vienu mīl teātri un arī novērtē to darbu, ko tu un tavu komandu dara. Es esmu milzīgi pateicīgs gan Latvijas televīzijā, bet visvairāk, protams, es esmu pateicīgs Borisam un Ināraj Teteraviem, un arī Boris ir tajā saulē, bet Ināra to turpina ar savu fondu un atbalsta kultūrā un tieši teātrī. Jā, es esmu ļoti priecīgs, ka šis raidījums ir, un 12 gadi, tas nemaz nav tik mazs laiks tomēr, viņš ir izturējis, un mēs gadā parādām, man liekas, kādas 14 vai 16 šādus raidījumus. Man šķiet, ka
tas ir būtiski it sevišķi tiem ļaudīm, kuri netik bieži var atbraukt. Uz Rīgu aiziet uz teātru. Protams, ka televīzija nav teātra labs atspoguļojums. Savu ekrānu vienmēr daudz kas pazūd. Tāpēc es mēģinu tajās sarunās kaut kādā veidā dot ieskicējumu, par ko tas būs. Mēģinu, lai viņas tās sarunas būtu pēc iespējas interesantāks. Man pašam tas sagādā milzīgu prieku un gandarījumu tikties ar cilvēkiem un... Un zini, Kārni, ja mēs atgriežamies pie tā sākuma, to, ko es tev teicu, es esmu laikam savā dzīvē pārdzīvojis arī tik daudz dažādas peripētijas. Un es tiešām, tā kā es saku, es katru vakaru ejot gulēt, domāju, ko es šodien esmu izdarījis labu un ko es esmu slikti izdarījis. Un no rīta pasakos Dievam, ka es varu piecelties un man negribas vairs... Es kādreiz, protams, ka savā kompānijā vai ar jums arī pārunāju un saku, nu tas ir pilnīgi ārprātā un tas ir slikti un da. Bet man tā kā gribas savu atlikušo laiku pavadīt nedaudz pozitīvāk. Un savu šiem raidījumiem, caur teātri, paldies, ka es to varu darīt un paldies, ka ir kāds, kas skatās. Es varu iedot to pozitīvo impulsu un ja es to varu iedot, nu tad lai mums labi klājās. Lai mums labi klājās, saka žurnālists Ojārs Rubens. Ojār, liels, liels tev paldies par šo sarunu. Paldies tev, uzaicināju. Pie Latvijas radio mikrofona bija Arnis Krauze, par skaņu gādā Jana Dreimana, Arnalds Auziņš un Nora Micpapa, producenta Ilza Aginta. Turpiniet klausīties Latvijas radio.